Tā, nu, atrodamies Brāslavas pilskalna virsotnē. Šim pilskalnam, kas atrodas Sīvera ezera krastā, ir vienā krastā ļoti izteikta ierakuma līnija, kas ir labi redzama arī lazerskanēšanas datos. Un es mēģināšu tagad izstaigāt pa šiem ierakumiem. Kamēr pārējās 100 Latgales pilskalnu brigāde mēģina pilskalnam apiet apkārt. Tā, nu šeit ierakumi sākās un turpinās. Ierakumam ir tāda zāģveida forma, vietām reljefs ir izteiktāks, vietām mazāk izteikts. Ko aiziet klejā par nogāzi. Šāda ainava pavarās no pilskalnu virsotnes Sīvera ezera virzienā. Turpināsim. Te ir tāds atzars, kas aiziet ezera virzienā. Un šeit no šejienes labi redzama zāģveida forma tālāk. Šāda ierakuma līnija apjoža šo te pilskalna malu. Tā, un kur te mūsu kolēģi, kas laužās brikšņiem cauri? 100 Latgales pilskalna grupā ir tāda tradīcija apstaigāt katru pilskalnu. Kā redzams, šī nogāze ir diezgan stāva. No, re, kur pats Valdis Mičulis. Nu, zini, tāda ir operātora sūtība. Un šī puse ir atkal lēzenāka. Tā, nu, blakus pilskalnam ir tāda pirtiņa uzcelta. Un nezinu, vai saskaņoti vai nesaskaņoti, bet... Tulītās. Reku, te ir... Kultūras slāņa zeme, visa melnā. Paskaties uz šito, te ir pilnīgi viss, redzi? Jā. Nu, melnā, te ir no dedzināšanas melnu. Jā, es saprotu. Svilināta kaut vai tā pati pils, ja te tādi bijusi. Ja, nu, nedaudz te viņa aroti ir noti lēnā garā, viņa tā nav norosies uz leju, tāpēc viņa te arī ir. Es tikai nezinu, vai šito... Bet te ir augšā gaišāk. Jā. Augšā ir gaišāks, napušā ir tumšāks. Nu šitā bija lauska. Parādi? Tu saplēsi. Es saplēsu lausku. Nu, kāpēc tu saplēsi? Viņa bija trauka. Jā. Eko viņa ir. Jā. Aha.
Šito nesaplēšu. Jā, pilns ar. Paskaties. Nu, skaisti. Milzīgas. Tur jau atradums? Vai? Jā. Tas ir jūri vandālisms. Te ir arheoloģiski izrakumi. Nāc šur. Nerakājies, tā teiks, ka tu to... Jā, kā tad? Mēs šito visu atnācām un izrakām tikko. Jā, jā. Uzrāvām uz ātru roku šitādu pirtiņu. Viņa ir lāpti. Nu skaisti, Pilskalna pakājē uzbliezuši pirti. Un jautājums, vai tie darbi vispār ir saskaņoti. Betonēti pamati. Viss kā nākās.